Jans Ikes, dzejoļu grāmata 12. Šķiet pasauli tik liela, kamēr esi bērns. Tā pļava, kuru basām kājām skrēji, zaļāka. Tie mākoņu zvēri debesīs, kas peld, visi ir tev mīļi draugi vēl aizvien. Šķiet pasauli tik liela, kamēr esi bērns. Pat vienā dienā satilpst patiesībā divas. Naktis saldā miegā paskrien nemanot, klāt atkal jauna diena, debes manā, pilis saldas. Šķiet pasauli tik liela, kamēr esi bērns. Ik bērns sev blakus vēlas redzēt mammu, tēti smaidā, lai iemāca tie dzīves gudrības, ko paši raduši un sargā bezrūpīgās dienas bērnībā.